Bet mums ir viesis pievienojies studijā, un mēs jau runājam, ka Keišu aktieri, Andri Keišu, kur redzējām iepriekšējā sižetā, redzēsim arī filmā, par kuru runāsim turpmākās minūtes. Ja vien atpazīsim, kā teica režisors. Jā, režisors ir mūsu studijā. Namē Gradzens piedzīvo pirmizrādi jau rīt visā Latvijā. Aigars Graubi ir mūsu studijā. Labrīt! Un paldies, ka esat ar mums. Liels notikums, liela filma. Viena no dārgākajām Latvijas vēsturē un arī iespaidīgākajām, es tā domāju, vai ne? Iespaidīgākā ceru, ka būs dārgākā varbūt, ka visi droši vien ir salīdzinoši. Bet, nu, jā, 4 gadu darbs ir noslēdzies, 4 gadi, 4000 cilvēku, kas ņēma uzdalību, lai šis notikums sāktu savu ceļu uz ekrāniem. Vakar notestējām bildi, skaņu. Nu jā, nu sajūtas jocīgas. Kāpēc jocīgas? Nu tas ir tomēr, nu kā tas kalna gals, jā, ja, ir ļoti tik tuvu. Un ja līdz tam, protams, tev no laika tur domāt, kā tas būs, domā, dažādi, nu kā jau Valašu filmā, filmēšanas periods, montāžas periods, ieskaņošanas periods un katram ir savas skaistās puses un savas, kā es saku, savas melnās dienas un drāmas, kurās tu izdzīvo un kā jau Jānis Streičs, mūsu dižais meistars ir teicis, nu kas filmu piedzimst un nomirst daudzas reizes tapšanas periodā. Bet tad, protams, tā kā es te tieši kaut kā runāju ar kolēģiem, ir viena, protams, brīnišķīga lieta, redz iepriekšējais sižets par teātri izrādi. Tas mēģinājuma process, zināmā mērā, ir tā kā tas ceļš uz to ieņemšanu, vai ne? Un tad tā izrāde dzimst uz skatuves, un viņi dzimst katru dienu, un tieši tajās izrādēs, un tieši tajā kontaktā ar skatītāju, bet kino ir savādāk. Viņam tas viss ceļš līdz tai pirmizrādei, un tad filma ir piedzimusi un sāk savu dzīvi, un principā tu viņai vairs neesi vajadzīgs. Un tad nāk skatītāji un kritiķi skatīties, tad citu, kas tieši jums svarīgāk. Skatītāji odoks, kritiķi vai ko nav iespējams tādā veidā samērot? Ja tād, vai tad kādam šaubos, vai kādam ir tāda tabula, jo ne tātad, vai ne, vai tāds, tā kā tādā kā biržā, vai ne, akciju kurs pret indeksu un tā. Nu, filma jau, nu, bet mans draugs, vai ne, un producents Andrejs Ecēs, protams, katram jāizvēlās savus dievs, mūsu dievs ir skatītājs, bet arī kritiķis ir tieši tās pats skatītājs, līdz brīdim, kamēr viņš sēž zālē un vēro filmu, no pirmā līdz beigām viņš ir tieši tās pats skatītājs, par kritiķi viņš kļūst, varbūt iznākot ārā. Nu, nav, mēs nevar tā veidot filmu kaut kādam mēķim. Nu, mēs viņu veidojam tā, kā liekas aizraujošs tās, sākot ar to, ka, teiksim, mēs tomēr, man ir svarīgi, lai tas, ko es stāstu, kaut kā sasauktos, vai nu, sabalansētos, vai nu, atskaņotos kopā ar to, ko es domāju par pasauli un lietām, par kurām ir vērts stāstīt kino. Nu, vismaz šobrīd, iespējams, ka tas mainīsies. Bet, un filmai jau bez skatītāja arī nenotiek. Jā. Man ir interesanti, kādi ir jūsu starptautiskie plāni, jo filma ir angļu valodā. Starptautisks tostarp latviešu un arī citu valstu aktieru kolektīvs attainoja 12. 13. Gadsimtu, bet tomēr nu, netērpi ir precīzi, autentiski, tie vairāk ir tādi, nu, teiksim, stilizēti piemēri par to, kā varēja būt un ļoti tuvu arī bija. Kādi tad ir jūsu plāni? Es saprotu, jūs ejat uz tādu ļoti lielo auditoriju, nu, veidojot to šādā veidā. Nu jā, mums jau vairākas lietas tā kā notika. Vien tas starptautiskais plāns jau ir noticis. Ja tie starptautiskie aktieri ir iedušies Latvijā, un mēs šo filmu esam uzfilmējuši. Un tie bija gan aktieri no Zviedrijas, Anglijas, Lietuvas, komanda no Lietuvas. Filmas skaņa ir veidota Anglijā. Filmas organizēšanā piedalījās arī Briti. Un tātad, faktiski, ja mēs sakam tāds starptautiskais plāns, starptautiskais plāns bija arī izveidot starptautiski šo filmu. Tad tā pirmā daļa ir notikusi. Par kostīmiem runājot, vēlreiz saku, šī filma ir leģenda. Ja kāds mēģina tur, teiksim, atrast vēsturi mācīties. Nevar no tā mācīties vēsturi. Atsauc kaut kādi āķi iedvesmi, protams, ir. Tālāk par kostīmiem, no visi jau runāja, ir tas brīnišķīgs joks, ko mēs runājam ar kostīmu mākslinieci. Ja tad, ja, principā par tērpiem, kā jūs tieši kā reizi pieminējāt tērpus, taču tomēr spriež pēc izrakumiem kapu laukos. Nu, mīļie cilvēki, ja šodien, nevis šodien, pēc 100 gadiem vai 200 vai vēl labāk 300, 800 izraks mūsu kapus, viņi domās, ka mēs visi staigājam uzvalkos. Jūs taču saprotat.
Es neesmu redzējis, ka kāds būtu apglabāt džinsās, botās, tīkliņa tekraklā vai ar metalika vai galvaskausa. Nu, taču padomājiet, nu, taču tur kaut kā tās lietām vajadzētu skatīties vieglāk. Labs piemērs, jā. Es palūkšu, lai varu apglabāt tīkliņa tekraklā. Es gribētu ādas biksēs tikt apglabāt. Vai Kyle Torsu. Jā. Vispār apjukums. Jo peldētājs varētu apglabāt peldbiksēs, piemēram. Ārt uzsvārčos, advokātiem virīgiem tikt uzvalks un nu, no, ugunsdzēsēji formās. Ugunsdzēsēji labs ir jābūt arī šļūtenē. Un ugunsdzēšamais aparāts tiem, kas ir tādi brīvprātīgi. Brīvprātīgi ugunsdzēsēji. Brīvprātīgi, kuriem. Bet nu jā, tas tā ar jautri joki, jo tiešām, bet nu jā. Tā kā baidzētu uz lietām nolūkoties, jā, ar smaidu. Runājot par filmas procesu, nu tā objektīvi tagad atskatoties, tad, kad, kā jūs pats sakat, Kalna gals ir tuvu, nu, cik viņš bija sarežģīts un grūts, un cik reiz tā filma, kā jūs pats arī sakat, nomira? Nu, kas bija tie lielākie izaicinājumi šobrīd? Tā no malas uz to visu pavaroties. Nu, izaicinājumi bija vairāki. Tātad, protams, šī starptautiskās komandas pieredze, filmēšana angļu valodā, bet arī tā nav tā, kad filma, tad vajadzētu svarīgi tomēr pateikt Latvijas skatījai. Filma ir pieejama, būs ekrāniem un pieejama kinoteatros divos variantos. Vienā ir angļu valodā ar subtitriem, latviešu un krievu valodā, un latviešu valodas versija, kur šai filmai ir aizkadra tulkojums latviešu valodā ar divām balsīm. Tā kā cilvēks skatās lielākoties filmus televīzijā, un, bet šoreiz tas būs uz ekrāna smalki izdarīts, to dara studijā speciāli ierakstīts, lai varētu skatītājs gan dzirdēt to, kā runā aktieri, gan arī lieliski dzirdēt to latviešu valodas tulkojumu. Tā kā tas nav tā, ka viņi ir tikai anglo valodā, viņi ir divas versijas. Latviešu valodā, tātad anglo ar latviešu balsu tulkojumu, Un ar subtitriem. Sapratīs visi. Un tēmats pat... ir brīvība. Jā, un es pats noteikti, es varu pateikt, ka es biju klātē procesā, un tas rezultāts, tas ir kaut kas jauns, tādā Latvijas kino izrādīšanas pieredzē, ne televīzija, bet kino izrādīšanas pieredzē, un es pats noteikti iesaku vienkārši visiem nosīt bez maz abas versijas, jo es pats ar milzīgu interesi klausījos, kā tas skan, kad tajās latviešu aktieru balsīs tā filma ir ierunāta, un tas ir tiešām to vērts.